Un mēs esam ieguvuši vēl vienu nelielu asarīti. Jā, šī tā gan ir parādība asarīti, bet nu nekas. Jā, pagaidām no mums sveicās tikai zivniekam. Un zivniekam ir talismans, tāpēc viņam arī veicās. Ir, jā. Tad varbūt zivnieki pastāstīs mums par savu talismanu. Jā, es domāju, ka katram copmanim ir kaut kāda tradīcija, talismans, par ko viņš tā kā paļaujās uz savu veiksmi. Man tādas ir cepures, gan vasarā, gan ziemā. Ziemā man ir šis, nezinu, tautas valodā varētu nosaukt par pižiku, kas ir dabīgās vilnas. Cik es nojaušu, ka tas varētu būt suņa vilnas, kuras man nes veiksmi. Un šim pižikam ir ļoti garš mūš jau, viņš ir no mana vecā bērnības palicis. Un es viņu esmu tā kā mantojis, un es pie viņa pieturos. Tāpat tas ir arī vasarā, kad man ir vasaras cepurīte ar nadziņu, kas arī ir no vecā bērnības palikusi. Un es izmantoju to vienmēr, kad es braucu vasarā makšķerēt. Tāpat tas ir arī ar šo ziemā. Viņa ir silta, un es izdrūtu. Tā, nokrikšķēja ledus, daži sabijās, bet tā kā mēs zinām, ka ledus biezums ir, ir pietiekoši. Un jā, nu... Nav ko baidīties, vai ne? Tieši tā. Un tāpēc es no katram copmanim savu talismanu, kā viņš var tā kā paļauties un domāt, ka tur slēpjās tā sāles. Nu jā. Jo, nu, pētīt tur laika ziņas, tur mēnesi fāzes un spiediens un tā. Es nedomāju, ka tas ir tik svarīgi. Galvenais ir atrast brīvo laiku, un ja ir brīvais laiks, tad jābrauc vienkārši copēt. Un ticēt saviem spēkiem. Un ticēt sev, jā. Un ja tev ir savs, kam tu tici pats, tad viss izdosies. Paldies. Neasaks. Pie vēlna. Par copu LV.